Labdien jums visiem! Es esmu Mārtiņš Ints Rītiņš un tiekamies šodien visi klasē. Mani sauc Roberts, man ir 18 gadi. Es esmu no Jēkabpils. Es dzīvoju tur tikai ar mammu. Man ir mamma māsas, divas un divi brāļi. Mācījos Jēkabpils 3. Vidusskolā, pēc 9. Klasi tur. Un tad es vēl nevarēju atrast skolu, kur tālāk ir mācīties. Tad mamma vienkārši man teica, lai es arī tur atpakaļ. Tad es aizgāju. Es pāris nedēļas nomācījos un sapratu, ka kaut ko gribas mainīt, gribas kaut ko jaunu. Tad es aizgāju uz Cēsīm. Cēsīs es mācījos pa namdaru, tur arī nomācījos gandrīz gadu. Bet arī sapratu, ka tā nav mana profesija. Tad aizgāju pastrādē. Es strādāju gatē. Kāds 4 mēnešus. Tad man bija jāstrādā gandrīz katru dienu bez šodienām. Un tad es sapratu, ka jāiet mācīties, tad vēlāk pasēdēt skolas solā. Nu, negribējās visu laiku strādāt tikai uz gatē. Gribējās iemācīties kaut ko, kadā būtu profesija, kaut ko sasniegt dzīvē. Es šobrīd mācos Rīgas 3. Arotu skolā par MMA un magnetrātā. Es no 1. Līdz 7. Klasē mācījos internāta skolā, tā kā man tas nebija nekas jauns. Bija jau, tai zini, kā tas ir, kad no ģimenes brājām. Es iesniedzu dokumentus, tad man prasīja, vai man kopnītas vajadzēs, tad es teicu, ka jā. Ak, man bija mulsinoši, nezināju, kur iebrauc. Kamēr atradu pieturu īsto, atbraucu. Kamēr atradu arī šeit jau arī grūti bija atrast. Es piegāju pie dežurantes un viņi man iedeva atslēdzību. Uz kuris tad man jāiet. Saigas arī iedeva, spilnes arī iedeva. Nevien vēl nebija istabā, tad es saklāju savu gultu, izkrāmīju mantas un tad jau ienāca draugs. Mēs istabā dzīvojam šeit. Es parādīšu jums savu istabu tagad. Šeit mēs dzīvojam. Mana gulta ir šeit, otrajā stāvā. Ja tev no 18 gadi, tad tev jāierodās kopmītnēs jau 10. Kam ir 18, tas var ierasties līdz 11. Jā, un virtuves laiks 7.11. Tā, nedrīkst ievest alkoholu kojās. Nedrīkst pīpēt kojās arī. Jā. Un nedrīkst skaļu uzvesties pēc 11. Tāpēc ar citiem gulēt. Tā jau mums te saprotoši viss. Bežrants tieši. Labi, paņem šopulī, tad tur patāsim. Jā. Nu, kopmītnēs tā kā visi draudzīgi. Un, piemēram, istabā ir tā, kādreiz tev nav naudas un kādreiz man ir naudas. Tas jau neko nedala tev. Tāpat nopēc es tad padalījies tiem, kas istabā jādzīvoja. Nu, es jau viņus arī gadu pasaulē atdzīvoju. Un tad zinu, kad es viņiem varu uzticēties. Jā, tā ir. Es varu izstāstīt visu savu sāpes pārējiem. Piemēram, ja tu dzīvo kādu kopā, tad vislabāk ir ēdienu nedalīt, vienkārši visu kopā salikt, tad ir sanāk vairāk un arī garšīgāk. Ja, piemēram, jo tev nav kaut kas, viņam ir tās, tas attaisīs kopā un tas sanāk. Nu, mājās tik bieži es nebija attaisīt. Tagad ir daudz netīrāks istabas, jo mums te daudz cilvēku steigā. Visu laiku jātīra. Slinkums jā. Bet jādara, nevar jau dzīvot nekārtībā. Nē, nu, dažreiz ir kašķi, jā. Tieši, kad ienākot kurpēm iekšā, tieši, kad izslaucīsim, caklē no kurpes ar šķībām steigā. Jā, no citām istabiņam arī nāk iekšā, tad saka, jānāk vēl kurpes. Pie maniem nobraukšu cienu, bet man šī, kad ir parunāt, tad ielaižu. Nu, man jau panākt palikt. Es nodarbojos uz sportu, kad es biju viegatlētika, tagad es varu zāli.
internetis. Nu, nav vairs tik bieži, bet tik pa laikam aiziet. Patrenēties ar draugiem kopā. Man mamma pietrūkst, jā. Dažreiz, nu, kādu nedēļu jāraksējas, sarakstamies. Paprasu, kā man iet, paprasu, niekā iet. Paprasu, kas jauns. Kā brāļiem iet. Man mamma nav braukas, kā kopnītā. Kādu mēnesi nebija, nāc būt mājās, jo jāstrādā. Šonedēļ tiek braukšu mājām. Pēc darba. Šobrīd es gribētu palikt Latvijā, strādāt Latvijā. Nu, tuvāk pie radiem. Man galvenais ir šobrīd tieši izmācīties. Tāpēc, jo man mammai tētim nebija nu, profesijas nekādas. Tāpēc to gribu dabūt sev. Tas ir garlaicīgi tiešām no kojās nekad. Nekad nav. Kā jūs kojas redzat tā kā savu? To, kā jūs redzat mūsu kojas? Nu, no mana perspektīva, kojas ir interesanta vieta, tu tur daudz ko piedzīvo, dzīves mācības, tā teikt, un tu mācies labpārt no roltoniem. Manuprāt, tā ir milzīga pieredze, jo es personīgi tā kā vienmēr esmu dzīvojis vienā vidē, vienā neesmu pārvākusies, un man šeit tas diezgan tā kā sagatavoju tevi dzīvē, tev būs daudz vieglāk, pēc tam nokļūt citās vidēs, pierast. Pats no savas pieredzes dzīvoju kopmītnēs. Tas nebija vienkārši uzsākot kopmītnēs, bija ļoti grūti. Bija visādi tusiņi, un visādi bilinājumi, un gribējās iet tusēt, un braukt uz klubiņiem, un nemācīties. Un bija grūti piecelties no rīta, un bija liels troksnis pa naktīm, bet galvenais ir saprast savu mērķi dzīvē, kāpēc tu esi ieradies šeit, jā, ko tu gribi sasniegt nākotnē. Man likās, ka kojās būs savādāk. Tā kā es zināju, kas te notiek un kas tam līdzīgi, bet beigās es izgāju ārā ar cilvēkiem parunāju. Un es beigās iegūju ļoti daudz pazīstams cilvēks, kur man iedeva diezgan lielu pieredzi pa kojām. Jā. Kā ja tu atrod kaut kompāniju, tā kā, kad tev ir tāda kompānija, kas riktīgi forsē tur katru nakti, katru vakaru, un tad tev viss tas gads ir ļoti jautrs, un tas ir ļoti nogurs, un tu atpaliec mācībās, bet mēs esi parši vienalga. Es nezinu, man patīk. Nu, vienkārši galvenais ir tā kā sapīties ar pareiziem cilvēkiem. Tas pats foršums, ka kojās ir tie visi savākušies, kas var kopistis kaut ko veidot, tad forši, tā kā kaut kur mega tusiņu tādu. Šis brīdis, kad viņš dodas prom no mājām, kad viņš ierodas kopmītnēs, viņš ir principā viens pats, ja, ar savām emocijām, domām, un viņam ir jāmāk tagad sevi parādīt, pasniegt, nostabilizēties, tik galā ar savām visām rūpēm, emocijām, pārdomām, kas ar viņu šajā brīdī notiek. Atdalīšanās no ģimenes, no tā, pie kā viņš bija pieradis, pie ģimenes, pie saviem draugiem, pie skolotājām, kas pieskata pamatskolā pārsvarā. Ir maza kopiena, kas viņu pieskata. Es gribētu tā kā, lai ļoti daudz pamēģinu, lai piemēram dzīvo kojās. Piemēram, tie, kas dzīvo un ceļā 7-5 no rīta un brauc uz šejieni, tas ir nereāli. Un es redzu viņos tādu nogurumu no skolas, bet kojiniekos redzu nogurumu no tusiņiem. Nu jā, pilnīgi pierīgi kojās tu iegūst milzīgu pieredzi. Es domāju, es noteikti gribētu pamēģināt dzīvot kojās, bet es redzu manus kursbiedrus, kur dzīvo kojās, ka sākumā viņiem ir tās bailes un tā kā nezinu, kas notiek. Un pēc tam jau ieeja tajā ritmā un viss ir kārtībā. Komforta zona pazūd, un tas jaunietī noteikti rada lielu stresu, ja? Kā tagad būs viņam dalīt šo mazo telpu ar četriem vēl jauniešiem. Vai ir bijis arī tā, kaut kas ir pazudis? Principā man personīgi nē,
bet man bija draudzene, kas te plānās pankūkas vienu dienu, un viņa tā kā aizgāja uz savu istabu pēc kaut kā ceļas vai kaut ko cukuru, un ja tu neatceros, ko vajadzēja. Un viņa atnāk, un viņai kaut pusi pankūkas nebija, tā kā kaut viena pankūciņa palikusi. Man vienmēr ir bijis bail, ka es kaut ko taisu virtuvē, un man vajag, ka man nozaks to pannu ar tiem kartupeļiem. Vai kaut kā, nu, reāli, labi, kartupeļus nezog, bet nu kaut kas foršs tur cepjās, nezinu, kāds karbonādes. Ak, Dievs, es tur sēžu tajā virtuvē, tās pannas vaktēju, un man bail aiziet prom, kāds paņems reāli man tur makaronu kastroli aizies un aperis. Manuprāt, arī kopmītnēm ir tie pozitīvi aspekti. Tomēr tā ir vieta, kur jaunietis var pieaugt. Jā. Un ja viņam būs nepieciešamais atbalsts no vecākiem un atbalsta personām, tad šo dzīvošanu kopmītnēs var ievirzīt ļoti pozitīvās sliedēs, jo viņi beidzot ir aizgājuši no mājām, viņiem ir uzticēts kaut kas, jā, pašiem sākt veidot savu dzīvi. Cik lielu jūs kontaktu uzturat ar vecākiem? Jūs sazināties vai viņi zina, kas tā kā notiek šādi atgadījumi? Nu, ne īsti. Viņi tā kā mums ir okei, un tad, ja mums ir labi, tad priekš, ka mums viņš tur lieki satraukt. Es principā stāstu, kas tur notiek, bet ir lietas, kuras, nu, palaiž garām, tā kā es neko nezinu, bet, nu, ja es to pastāstītu, nu, būtu kā būtu. Viņi nesaprot to, tā kā viņi kā bija jauni, bet tas ir, ka viņi nesapratīs to, ko mēs darām, tas mēs darām ļoti dīvainas un trakas lietas. Sarunā ar jaunieti vecākam jāsaglabā miers, un ir tīpaši jauniešu vecumā vecākam ir daudz jāklausās, ko jaunietis stāsta. Nevajadzētu šokēties vai nevajadzētu pārlieku asi reaģēt uz tām lietām, ko viņš pastāsta. Jo šāda veida reakcija var tiešām jaunietī izraisīt vēlmi tālāk nedalīties ar šo informāciju. Tas jau jāsāk pašā sākuma punktā un jāķer tie brīži, kad jaunietis ir atnācis pie jums un vēlas ar jums komunicēt, jo šie brīži var būt tiešām ļoti maz. Man vecāki visu laiku pagājušajā gadā zvanī, tā kā, nu reāli ganīs katru otro dienu, nu, ja ne pat katru dienu, tad tā kā, tu stāv piemēram pieturā un tu gribi braukt kur uz centru uz tiem cilvēkiem, un mamma tāds, ko tu dari? Es saku, es nevaru runāt, man jābrauc. Un viņi tāds, ar ko tu brauks, es saku, bet es nevaru runāt, un viņi apvainojās. Tas man nepatīk, kad uzreiz viņi apvainojās, jo tā kā, nu, jāsaprot, ka ir arī kaut kas cits, ko darīt, tā. Es tūlīt satikšos ar Robertu, un kopā mēs ne tikai baudīsim brokas, mēs gatavosim brokas, ko jūs visi varat gatavot kopmītnēs. Es nevaru iedomāties, kas varat būt labāks par šo. Čau! Čau! Šīs ir manas kopmītnes. Tavas arī šādas izskatās? Nē, diemžēl nav. Mēs tagad abi divi gatavosim, ja es slikšu tev gatavot. Labi. Kā var uztaisīt veselīgas brokastas? Mēs uztaisīsim salsa verdi. Ja? Tu iespaido savas čumas ar salsa verdi. Kas nozīmē salsa verdi? Zaļā mērksa. Un šeit, tas no mana dārza, tas ir lēti. No vienas sēkliņas man ir izaugusi. Tas no šo to. Kas tas ir? Tu nezini? Tas ir rozmarīns. Kas tas ir? Es nezinu. Tā ir salvija. Kas tas ir? Pēc zālēm smaržu. Kāda zāle? Klepu zāles. Neturnot! Tā ir estragons, viena no vissmalkākajām garšvielēm. Un te ir ceturtais. Šī ir raudene. Četri garšvielas, jā? Ja? Tagad tu sakapā to smalki. Jūs kādreiz esat paši dzīvojuši kopmītnēs? Kopmītnēs es nekad neesmu dzīvojis. Es esmu dzīvojis prom no mājām. Bet tad, kad kā pavārs, tad parasti iedod viesnīcā, restorānā, kaut kur, kur vairāk pavārs dzīvo kopā. Bet ar acīm ciet, jā? Nu, es tā nevaru. Ir grūti sadzīvot ar vienu cilvēku, kur, nu, cik jūs esat? Nu, mēs īstenībā četri esam. Četri? Man būtu vēl grūtāk ar četriem sadzīvot. Viens zeķis noliek tur, jā, otrs tur nenoliek to projām, viens izmet to ārā. Pieliec višķīt pipars, višķīt sāli, un tagad mēs pieliejam labu olīveļu, daudz nevajag.
jāpieliek ir citrons, spieto citronu soli iekšā, un tad šeit ir kaperi. Kaperi ir tāda, viņi nav odziņi, viņš ir zieds, kas vēl nav atvēries vaļā, un šitie nāk no pantelerijas. Viss, ko mēs to liekam, ir zaļš. Tad vēl bišķīt oliveļu. Kur jūs mācījāties? Es sāku mācīties Anglijā. Es atceros, ka pirmo dienu es gāju uz skolu. Es aizmuku projām, jo es nepratu angļu valodu. Man bija bailes. Mama pēcpusdienā, bet tas bija pēcpusdienā. Pēc pusdienas laikā, tad mama man paņēma it kā tā aiz auses un aizstiep atpakaļ. Tā bija tā, es atceros man pirmo dienu skolā. Bet man bija divas skolas. Katrs es tiem, kad visi bērni ārā uz ielas spēlējās, Cowboys and Indians un tā. Atkal ņem aiz auss mammu un mēs visi četri brāļi gājam uz Latviešu sestdienas skolu. Un tā uz Latviešu sestdienas skolu daudz gadus. Tā tad man maisījās tad angļu valoda, latviešu valoda. Un tāpēc man bieži vēl šodien sakrīt tas bērnības atmiņas, kad ir. Es pusteikumu ar latvisku un otru pusi anglisku, var teikt. Katra mājās ir avokādo. Es gatavojos ar avokādo. Nē. Kāpēc? Nē, viņš ir tik veselīga eļļa. Ļoti veselīgs auglis. Višķīt pagrauzēt čiebats smaize. Un ko tu dari? Maņem. Ko es parāku darījāt skolā? Tu zini, tajos laikos mēs neko traki nedrīkstējām darīt. Tur bija stinga režīma, un ja tad izdarīja kaut ko ārpus kārtas, tu eji uz skolas pārziņu, un tev jālietās pāri, jāizstiep pirkstus, un tad pšš, bambūs koku. Šo te? Zini, ko tad ir šo? Un tāds. Kāpēc tā iekšā. Par to dibenu, to bambūs, viņi saucās six of the best. Seši no labākiem. Mums bija katru rītu skolā, un mēs esam visu tajā spēļu laukumā, un tad svilpī iet, un tad katram pa klasu vajadzēja stāvēt. Un tad ejam iekšā lielā zālē, un tā katru dienu skolā iesāk lielā zālē. Un es tagad vienreiz neizgāju to zāli. Tad skolas tie prefekti, tie vecākie, tika izsūtīti pa visu skolu. Mēs tā kā krimināli bijām savākti kopā. Un tad mēs bijām kādi seši bērni un stāvējām ārpus skolas pārziņas durvīm un katrs. Un zini, ko es izdarīju? Katrs domāja, kā viņi var izvairīties, kā viņa var izvairīties. Un skolas pārziņas prasa, kāpēc tu nebija zālē. Es saku, manas biks bija pārplīsuši, un es jau iepriekš paņēmu to rīvu, un es pārplēju biks. Es saku, es nevarēju stāvēt, visi bērni uz manīm smējās. Viņa vienalga liecēs pāri. Tas, man liekas, man bija tas trakākais. Tuč pipers uzliksim. Izspied, cik tik pied var no tā citrona. Tagad ķersimies pie olas. Va, šitās ir olas. Šīs pakar tik izdietas. Cik daudz veidās tu protu olu gatavot? Vār, cep. Vēl? Varam vēl? Ir. Ola mundierī protu. Oli mundierī. Kas tas ir? Okidoki. Tagad, ko mēs darīsim? Mēs te olu liksim iepšā. Bet mēs liksim to olu bez čaulas. Un ieplēs ūdeni. Šitādā olā ir kāds 3 minūtes vajadzīgi ir. Es zinu, jo jālāk tā ola, jo veselīgāk viņa ir. Ja tu ēdīsi labu, veselīgu ēdienu, ko zemnieks ir rūpējies, ja? Kas ir gatavots virtuvē, ne fabrikā, tev būs daudz labāk sajūta. Un ne tikai puncītiem, bet arī galvai arī. Tad tālāk tiks. Daudz tālāk tiks. Tagad 3 minūtes ir pagājusi, es paņemu savu olu. Un uz papīra dvielīšu noticināšu to ūdeni.
Voilà. Liek tikai uzlikt to salsa verdi. Tas ir labāk teikt, kā mejonīze ir ketčaps, ne? Voilà. Un? Gatavs. Tiksim. Kas varbūt papāc par šo? Tagad es ceru, ka kopnīgi mēs taisīsim saviem kumpeļiem šitās brokas trītā. Jo viņi neliks tev mieru, kamēr tu viņam taisīsi.